Mēs esam pigoriņi, ka patīk dziedāt un aušoties, darīt darbus un nedarbus un lasīt grāmatas kopā ar pasaulē labāko omīti Lilalā. Aicinām jūs uz grāmatas un mūzikas albuma Lilalā un Minas pigoriņi atvēršanas svētkiem. 5. decembrī 2012. Tirdzniecības centrā Spice, 2. stāvā Maigrija Jāņirotas grāmatnīcā. Tur būs arī grāmatas autora Eviļa Gulbe, mākslinieca Līga Lošina, komponista Anita Rezevska un mūsu draugi Big Al and the Jokers. Kopā dzērāsim, runāsim, joklēsimies un uzstādīsim lielo rekordu kamo sprintā. Tiekamies! Tā, šitā, tā, lauca līdzi divatā, atsikļau kā maziņā, mana kaziņā.